Tas, ko es daru tajā brīdī, tas man ir svarīgākais. Ja es esmu direktors, tas to daru ar pilnu atdevi. Ja es esmu tajā brīdī diriģents, tad man tas ir viss tajā brīdī. Un par mežu runājot, tas ir mazliet jau kaut kādā ziņā pagātne, jo es spēlēju ļoti nopietni. Tas ir tāpat kā sportā. Ja tu esi līderis tajā jomā, tad tu ļoti aktīvi to dari, aktīvi trenējies. Un ļoti svarīgi, lai profesionāli spēlētu instrumentu, kad ir tieši šis treniņš. Ļoti, ļoti daudz laika paprasa vingrināšanās tieši. Un tas bija mans tāds lēmums 2010. gada sākumā, kad es sāku strādāt Liepājas orķestrī. Un tajā pašā laikā man bija ģimene šeit Ogrē, un mācījos es vēl Berlīnē. Un es sapratu, ka ļoti daudz laika vingrināties man nesanāks vairāk ar to mežagu. Un līdz ar to es viņu noliku tā kā mazliet otrā plānā, trešā pa ceturtā. Un atstāju to vairāk kā priekš sevis. Ļoti, ļoti retās izņēmuma reizēs. Vienkārši tad, kad neviens nedzird, tad es paņemu šo mežagu un kaut ko atskaņoju priekš sevis. Bērndārzā man ļoti patika zīmēt un īstenībā patīk joprojām, lai gan nesanāk man galīgi tas. Un kaut gan, cik es sevi atceros bērndārza laikā, man muzikāla audzinātāja teica, ka man ir kaut kas īpašs tiešām, un kad vajadzētu turpināt mūzikas līniju un vismaz pamēģināt. Bet man tā pašam tā interese nebija, bet sakrita tā, ka tiešām, kad bija man beigušies zīmēšanas piedarumi, un tā, ka man ļoti patika ar ūdenskrāsām strādāt un visu. Un tētis man teica, ka nu, iestāsies muzikas skolā, nopirkšu tev. Nu, aizved uz iestāju eksāmenu, es iestājos. Protams, arī man nopirka. Nu, viss kārtībā es dabūju jā, tās savu kārotās ūdenskrāsas. Un tā es nonācu līdz mūzikai. Un man pateica, ka manam vecumam ir atbilstošs kāds pūšamais instruments, kad nu, tā kā uz klavierēm un stīgu instrumentu jau ir drusciņ pa vēlu. Un tad, nu, kāds varētu būt šis instruments? Un tie bija tie laiki, kad nu, nevarēja neko dabūt, nerunājot tur par pūšamajiem instrumentiem, tagad nopirkt vai kaut ko tādu. Nebija nekā. Un muzikas skolas noliktavā bija viens mežraks un viens trombons. Un tad nu, man prasījies, atceros. Nu, ko tad tu ņemsi, to mežagu vai to trombonu? Tā kā es nebija nejausmas man, kā izskatās neviens, ne otrs. Tad es teicu, mežags kaut kā skan man labāk. Tas kaut kā latviskāk likās, nu, kaut kas ir mežu varbūt ir. Un tādā, kas ir trombons, man nebija nojausmas. To es tā atceros. Un tā es nonācu pie mežaga. Protams, visādi gāja arī ar to mežagu un sāka nākt pusaudži gadi. Un arī visādi niķi bija un kā jau ļoti. Un kā jau jauniešiem. Nonāca mūzikas vidusskolā, kur man bija iespēja mācīties pie tiešām leģendārā mežaga spēles pasniedzēja Arvīda Klišāna, kas ir ļoti cienījams tiešām mūziķis un visas pasaules atzinība bija guvis. Un tajā brīdī, kad es ienācu pie viņa klasē un viņš sāka spēlēt to mežagu, es pilnībā saslimu. Es domāju, kaut ko tik skaistu savā dzīvē neesmu dzirdējis. Nu, kā tā var būt, ka tā mūzikas instruments un tā skan? Un te es sev noliku sev mērķi tādu spīti, ka es darīšu visu iespējamo, lai man skanētu tāpat. Un tad es sapratu, kad ir gads, divi, intensīvs treniņš, vingrināšanās, viss, kas no tā izriet. Un es to tiešām ļoti, ļoti, ļoti pietuvojos. Pietuvojums tādai labai profesionalitātei. Un man bija katrā ziņā prieks, kad laikā, kad es vēl biju. Nebiju pilngadīgs, man uzaicināju muzicēt Latvijas Nacionālajā simfoniskajā orķestrī, kas jau ir, kur ir visi profesionāļi, mūzikas akadēmijas profesori, kur sēž spēlē, un man bija kā tādam mazam puikam, man tas likās milzīgs piedzīvojums. Un tajā brīdī es arī pirmo reizi tā kā iemīlējos, varētu teikt, vai pieķēros tā pa īstam tai diriģēšanas mākslai. Tā varētu teikt, jo es redzēju, cik daudz var diriģents, kādas var izmaiņas
viņš var vienreiz pakustināt rokas tā, otrreiz neko nesakot, izdarot pilnīgi savādāk. Un viss tas orķestrs vairāk kā 100 cilvēku paklausa un skan pilnīgi savādāk. Un tas man likās kaut kas tāds maģisks, kaut kas tāds nesatverams. Un kaut kā dziļi zemapziņā es sev ieliku šo, ka tas varētu būt arī tas, kas man varētu interesēt. Vai mani varētu konkrēti atpazīt? Es pieļauju, ka kaut kādā mērā noteikti, jo... Ja runa, piemēram, par orķestri, kurā esmu bijis patstāvīgi ilgāku laiku, kā, piemēram, Liepājas simfoniskais orķestris, kur es esmu bijis 7,5 gadus, tā kā muzikālais vadītājs, man liekas, ka līdzīgi ir arī sportā, varbūt, kad tu piekritīsi, kad katram galvenajam trenerim ir kaut kāds savs rokraksts, kad ir kaut kas, kas viņu atšķir no citiem pilnīgi. Un tieši tāpat ir arī mūzikā, kad atpazīst to skanējumu. Pēc tā diriģenta un katram diriģentam orķestris var skanēt savādāk. Un tāpat kā pie dažādiem treneriem, es domāju, kad var komandu spēlēt pilnīgi savādāk. Abās reizēs tas varbūt ir ļoti labi, bet ir pilnīgi kaut kas cits ir. Un es domāju, ka ļoti daudz šīs paralēles var atrast. Spēlēšana orķestrī, manuprāt, man ir bijusi vislabākā skola. It sevišķi atrodoties 9 gadus, es biju mazliet vairāk kā 9 gadus Nacionālajā operā arī orķestrī sēdēju bedrē ikdienā. Un tur ir tā, ka katru vakaru ir izrādes un nāk priekšā kāds cits diriģents. Jo šī rotācija ir ļoti plaša. Un tad vislabāk es varu redzēt šo orķestra reakciju, ko viņš dara un kā orķestrs reaģē. Vai tas sanāk vai tas nesanāk. Un līdz ar to es šo informāciju ļoti, ļoti vācu, un tādā ziņā mēģinu atrast noderīgo un izmantot to savā praksē. Katrā ziņā tajā atskaņojuma procesā es nevienā brīdī nedomāju, vai viņiem patiks vai nepatiks. Es daru to maksimāli, kā es jūtu to tajā brīdī. Teiksim, es piepildu tās savas emocijas, un tas vai kādam patīk vai nepatīk, tā ir, manuprāt, negribas teikt, viņu problēma vai viņu pēc tam ir tiesīgi kritizēt, kas viņiem ir. Bet man liekas, ka tas ir pareizi tādā ziņā, kad es nododos mūzikai tajā brīdī, nevis kaut kā analītiski pieeja. Ir bijis koncertos, kad es jūtu kaut kā ar muguras smadzinēm, kad publikai, kad ir vairāk kaut kādi snobiska publika, kad ir drusciņi, kad viņi ir vairāk tur tāpēc, ka viņiem tur jābūt, nevis tāpēc, ka viņiem gribās. Ja tas ir kaut kāds liels tāds pasākums, kur ir ļoti daudz, teiksim, tur biznesmeņi, tur politiķi, un ne visiem viņiem interesē tiešām. Un tad ir tā jocīgāk. Bet daudz, daudz savādāk ir, ja tu esi ieraudzījis kaut kur kaut kādu reklāmas materiālu par skaistu koncertu, jā, es gribu šo dzirdēt, un viņš nāk un tiešām to bauda, un tad ir arī ļoti patīkami orķestrim. Itālija tā pati, Turcija ir ļoti, ļoti tādas spēcīgas publikas reakcijas vienmēr. Kad viņiem kaut kas patīk, tad tas ir ļoti, ļoti izteikti, ka viņiem patīk. Lai gan es esmu bijis pats kā klausītājs, ir Vācijā, piemēram, kur ir publikai mēdz nepatikt. Un tad viņi saka bū, un neviens neaplaudē, viņi saka bū. Un es domāju, man tā nekad nav bijis, bet es domāju, drausmīgi sajūta, man liekas. Bet ir tā, ir šāda praksa, jā, jo vācieši ir viena no tādiem arī izlutinātākajiem, labā ziņā varbūt, un zinošākajiem, tā tiksim, tādu publikas daļām. Un tas, bet tas padara to dzīvi interesanti. Liepājas koncertu zāles atklāšana. Šis pats gadījums, jā, un es zinu, ka tagad ir tā atklāšana, tur televīzija, viss un tā tālāk, visa valdība, prezidents un viss ir klāt. Un tagad sākuši pucēties tajā savā diriģenta ģērtuvē, un es tā skatos, un tā kā, varētu, tā kā bišķi ataudzis ir,
Un man viss ir līdzi, protams, ir, un es domāju, nu noskūšos ātri, nu lai zinu, kā tūplānu kādu rādīs, lai ir... Un saprot, un es iegriežu savu pamatīgi zodā. Un reāli tek. Un es saprotu, jau saka, tur 10 minūtes līdz lūdzu, es vēl esmu apenējis reāli tajā savā grimētavā. Un saprotu, ka es nevaru neko, un es nevaru apturēt. Un man tek. Un neko, es mēģinu uzvilkt to balto kreklu tāpat tās ar vienu roku turot, ļāvins uzpilt tomēr tās asiņas tur uzpilt virsū. Nu, ko darīt tagad? Nu? Un, bet tā es to turot kaut kā, es sapratu, ka tu to kreklu neredzēsi, jo man vēl vestīta žaketi, nu neredzēsi man to sarkanu asinsplē. Es tur mēģinu kaut kā tur tā kā pielīmēju tur ar tādu salvetes gabaliņu un mēģinu tālāk ģērties un kaut ko. Un labi, ka, protams, ir runas sākumā un vēl kaut kas tāds, bet tas stress bija līdz pēdējām brīdīm. Un kamēr aizskatoja man grimētājs mani vēl grimēņi saka, ka tā kā asinsvadam kaut kam virsū un viņš nepār. Nu arī tas, ka es stresiņš, protams, tas, ka savējiem, tas, kad ir, kad ir ļoti liels notikums. Un tas man ļoti iedeva tajā brīdī, teiksim tā, pa nerviem jā. Un tu nevar neko izdarīt. Es uzlieku to tauriņu un viņš atkal atnāk vaļā un atkal uzpilu uz tā tauriņu. Un tad man grimētāja turpat aizskatuvē, kas grimē mūziķis, vienkārši man to tauriņu krāsoja, vienkārši tur kaut kā, lai tur tiešām neredz. Un tas bija tāds, jā, moments. Es to ilgi nevienam nestāstīju tiešām, šo īstenībā ļoti maz zinu. Bet tagad tas ir laiciņš pagājis, un es to varu tādu pozitīvismu atcerēt. Ir jābūt iekšējai emocijai, bet viņai ir jābūt saprotamai. Tāpat laikā ir ļoti, ļoti jāiedziļinās. Ka es kā diriģents, es paskatos, piemēram, Beethovens sarakstījis to un to simfoniju, es paskatos, kurā pilsētā viņš atradās. Tad tur bija saistība ar Napoleonu, tur bija tas, un tur bija kas. Jāskatās ir konteksts, jo arī komponists, jebkurš raksta mūziku, viņam ir kaut kāda emocija. Viņam ir kaut kas, kas viņu iespaido. Vai tā vide, kur viņš atrodas, vai kaut kādi sociāli apstākļi, pilnīgi jebkas, kas tajā brīdī. Un tas, ka diriģents to, teiksim, izlasa un mēģina atrast kaut kādu sadarību ar mūsdienām, un tas veidot interpretāciju. Un tālāk izriet tās emocijas arī no interpretācijas. Es nevaru izdarīt neko muzikāli pavirši. Man tas ir, es pat nevaru himnu nodziedāt kaut kā. Es viņu vienmēr dziedu ar pilnu nopietnību. Un jebkuru pat mums zināmo galda dziesmu vai sveiks, lai dzīvo. Tas man liekas, ka, nu, es neesmu dzirdējis nevienu tādu, teiksim, tādu kultūras cilvēku, kuri to pašu sveiks, lai dzīvo, nodziedātu vienaldzīgi. Nu, kādam. Nu, jo viņš tiešām, nu, iztais no muguru un tiešām tam samam kolēģim vai draugam viņu nodzied tiešām no sirds. Ko klausās atvers lakstīgo kādu mūziku? Tāpat klasiskā mūzika vai varbūt, kā saka tu, aizslēs durs, uzliec austiņas un kaut ko smagu un skaļu klausos? Es tiešām dažādi klausos. Klasisko mūziku es klausos, bet vairāk, teiksim, kontekstā ar to, kam es gatavojos. No, kas man ir nākamais vai paredzēts vai šajā pašā diriģēšanas ziņā vai parum ap to apkārt. No. Tas ir arī profesionāli vajadzīgs un arī tāpēc, ka man tas patīk. Bet es ļoti dažādu stilu mūziku. Nav man tāds, kas man ļoti, ļoti, ļoti nepatīk. Man varbūt kādreiz kaitina, ja ir pārlieku daudz kaut kādas sintētikas, pārlieku daudz elektronikas, tā, kad vairs nav vispār nekas dabīgs nav. Un ja ir kaut kāda varbūt tāda agresīva klubu mūzika, kur es īsti nesaprotu līdz galam, kāpēc viņi ir. Bet tas var būt smagais metāls, bet ja es redzu, ka tur ir īsti instrumenti, īstas gičas un bungas un viss, un ka tas notiek, nu, ka es tiešām tajā varu saskatīt lielu vērtību. Man ļoti nepatīk, ja kaut ko dara pavirši, vai kaut kas ir viduēji. Man pašam nekad nav paticis, negribētu teikt, nav paticis, bet es vienmēr esmu kaut kādā ziņā pat baidījies un kaut ko izdarīt viduēji. Vienmēr ir vēlme bijusi izdarīt to ļoti labi un izcili.
vai nu es nedaru vispār. Un ir bijis arī, kad es no kaut kā atsakos, arī kaut kādu konkrētu projektā iesaistīties, vai nav daudz tādu, bet es atsakos, jo man ir iekšā tā šauba, kas varētu neizdarīt izcili. Tad es nedaru. Puskopu lēcējs nebūs. Jā. Un to es arī ļoti, ļoti sagaidu. Sagaidu no citiem un arī strādājot skolā ar bērniem, nu, kad izdaram līdz galam. Jo pasaulē ir tik ļoti daudz sliktas mūzikas, un ja man ir kaut mazākā šauba, ka tas varētu būt vidēji, vai varētu nebūt kaut kas vērā ņemams, tad es to nedaru. Tas, ka es varu kaut ko pārtaisīt, kas man ļoti patīk, aranžēt. Ja ir kaut kas arī tagad priekš bērniem vai, piemēram, ir kaut kāda melodija vai kaut kāds skaņdarbs tikai klavierēm vai kaut kādam sastāvām, es viņu uztaisu orķestrim vai kaut kā, nu, lai tas ir tā vairāk un tādu iekšēju prieku dod. Man ir ļoti liela cieņa pret visiem mūzikas, teiksim, radītājiem un komponistiem, kas tagad to dara, un manuprāt, tas nebūtu pareizi. Es nejūtu sevī šo iekšā, jo tā ir arī šī sajūta, jo nu, ja man nav kaut kāda iekšēja vēlme, nebūtu gan spēlēt to mežragu, kad es, kā teikt, labā ziņā saslimu, izdzirdot, kā mans skolotājs spēlē, vai līdz ar to tā bija tāda motivācija, tāds fanātisms, vai tad, kad es ieraudzīju, ko var diriģents panākt orķestra priekšā, kādas izmaiņas, tas man arī bija iekšēji tāds dzinulis, kad tāda pārliecība, ka es to arī varu. Un ja nav iekšā šī pārliecība, tad labāk viņu labāk nevajag. Tās bija nopietnas pārunas gan ar ģimeni, gan kā būt, ja tomēr mainīt un palikt diriģēšanā vairāk kā brīvmākslinieks un kā pamatvietu, teiksim, pieņemt šo darbu muzikas skolā. Bet katrā ziņā es nemirkli nenožēloju šo izvēli, jo tas vēl arī, kad mani bērni šeit abi mācījās šī muzikas skolā, un es jau viņu biju iepazinis tādā brīdī ejot uz koncertiem. Nē, viens mans bērns mācījās pareizi. Viens atnāca reizē ar mani uz muzikas skolu. Tā bija, jā. Katrā ziņā man ļoti, ļoti dziļa mīlestība bija pret šo vidi kādā ziņā, un es redzēju, ar kādu interesi man puika nāk te, un tas tā kaut kā dabīgi. Jo bērni ar, manuprāt, ļoti būtiska mūsu sabiedrības sastāvdaļa, un man bērni manā dzīvē ir ļoti, ļoti svarīgi. Neatkarīgi, vai tie ir mani, vai mūsu pilsētas, vai mūsu Latvijas. Un kas man vairāk patīk, ja man ir šī mīlestība pret mūziku, pret jauno paudzi, pret bērniem, un tad, nu, kur nu vēl labāk darba vieta. Dēlam man ir pat vairāk koncertu nekā man. Jā, ar visu to, kad ir visa šī pandēmijas lieta un tā tālāk. Un puika mācās Rīgas doma koraskolā, kur jau it kā no mazotnes audzina uzreiz par profesionāļiem. Jā, ka tā ir tāda viena no dažām elitārām mūzikas tādām izglītības iestādēm. Un tad nu, viņš ir no tiem, kas braukā ikdienā no Ogres uz Rīgu mācīties. Viņš redz līdz 4. klasē nomācies šeit. Un sanāca kaut kā dabīgi tā, kad es viņam lūdzu mājās, vai tu izmācies, vai klavieres paspēlē, vai tu viņš saka, bet man tāpat būs 10 rīt. Un viņš aiziet, viņam ieliek 10. Un kaut kā tas bija tas moments, kas sapratu, kad viņam nav vairs tāda baigā motivācija darīt, jo viss ir baigi labi. Un tad nāca tā ideja, viņam mācīja dziedāšanu, arī šeit Gunita Bičula, mana kolēģa, un viņa teica, kad vajag citu skolu. Kad vajag kaut kā, kur viss ir tādi. Un tā, meita man mazā vijole spēlē. Šeit, jā, mammas bērns, jā, kaut kādā ziņā, kaut gan mamma nedrīkst neko no violas pamācīt, lai gan mamma ir profesionāla violniece, bet mammai viņa maz ļauj kaut ko darīt. Mēs esam kopā varbūt esam uzstājušies kaut kādos tādos lielākos sastāvos, vai kad es
Vai kad es diriģēju, man sieva spēlē orķestrī un dēls skatos dzied, bija pagājušajā gadā Siguldas opera mūzikas svētkos bija tieši šādi, kad Marišs bija kā solists uz lielās skatuves, sieva man tepat spēlē orķestrī un es diriģēju, jā. Mana vēlme ir, lai parādīt šo mūzikas pasauli, ka tas var būt ne tikai hobijs, bet ka tā var būt arī profesija, arī nodarbošanās, kad pēc iespējas vairāk saņemt no šīs mūzikas skolas, ka tas nav tāpēc, kad lai iemācītos notis un spēlēt kādu mūzikas instrumentu, bet ka tur ir daudz plašāks šis spektrs, šī pievienotā vērtība tai muzikālajai izglītībai, ko tas dod. Katrā ziņā bez mūzikas nu nevar, jā. Tas ir kaut kā tā dabīgi, bet tā kā mēs esam Ja runa ir par bērniem, tad viņiem ļoti aktuāls arī vispārējā skola. Tas ir tieši šis vecums puikam nākamnedēļ paliks 13, meitai 9 tikko palika, un ir arī šis jautājums par, ne tikai par mūziku, protams, bet arī vispār kā iet, kā mācībās intereses un tā tālāk. Es ļoti gribu mainīt vidi šeit. Vidi, jo pēc manām domām ir ļoti, ļoti labs pedagoģiskais sastāvs, ir ļoti tiešām man ir brīnišķīgi šeit kolēģi, kuri varētu daudz sasniegt. Bet ne tikai kolēģis, ne tikai bērns, bet arī vecāki ir sastāvdaļa šī izglītības procesa. Ja bērns būs ļoti talantīgs, pieņemsim violnieks un brīnišķīgs skolotājs, kas viņam to māca, bet tajā pašā laikā, ja viņam mājās nevienam tas pilnībā neinteresē, gandrīz pilnīgi droši, ka tur nekas nesanāks. Jo tieši tikpat lielai interesei ir jābūt arī taviem mājiniekiem par šo instrumentu. Ja arī mamma un tētis mājās fano par to violu, kaut gan viņi paši nav mūziķi, profesionāļi, neko daudz nesaprot, bet viņi fano gan par to savu bērnu, gan par to instrumentu kā tādu. To jau tā viņu atvesīt redz uzreiz. Un līdz ar to arī pedagogam ir vieglāk, un ir šī atgriezniskā saite, kas teiksim, un uzreiz tas rezultāts ir nesalīdzināmi labāks. Kā arī iepriekš teicu, nav svarīgi, lai visi būtu tagad profesionāļi vai augstas klases mūziķi, bet tieši man liekas, ka mūzikas un mākslas skola absolventi ir ļoti svarīgi šī sabiedrības sastāvdaļa. Tie, kas pratīs novērtēt skaistu arhitektūru, skaistu koncertu, skaistu teātra izrādi, mācēs arī pateikt kritisku vārdu, ko vajadzētu viņam kā klausītājam. Tas, manuprāt, arī padara, teiksim, šo sabiedrību dzīvot spējīgu, ilgtermiņā. Jo bez kultūras, man liekas, ka īsti nav tādas nākotnes. Nu, ja tā ņem ne pilsētai, ne valstī, ne nācijai, ne, ja nav kaut kāda tāda identitāte.